Labdien! Šis ir raidījums Nākotnes kapitāls. Raidījums, kurā mēs ne tikai runājam par to, kā investēt, bet arī investējam. Mani sauc Raivis Vilns, kopā ar mani kā ierasts ir Konstantīns Kuzikovs. Sveicināti! Un skatītāji zinās, acīgākie skatītāji, ka es investēju arī kriptovalūtās, kamēr Konstantīns investē akcijās. Un kriptovalūtās pēdējos mēnešos ir notikušas dažādas interesantas lietas, kuras arī turpina notikt. Un tāpēc mums šodien studijā pievienojas Liza Aizupiete, Fintelam vadītāja. Sveiki, paldies! Jā, un tad varbūt arī, Liza, mēs varam ar to sākt. Kas tad ir Fintelam, ar ko jūs nodarbojaties? Jo man šķiet, ka, ja salīdzinām ar citām platformām un citiem pakalpojumiem, kas varbūt ir pēdējos gados izskanējuši vairāk gan pozitīvos, gan varbūt ne tik pozitīvos virzienos, tad Fintelams ir mazāk dzirdēts vismaz ārpus nozeres. Taisnība. Fintelams pēc būtības joprojām tikai top, jo tā ir tāda ilgtermiņa tēma, kurā ir jānopelnā uzticība gan no investoriem, gan arī no protams, no projektiem. Pieņemsim, tev ir uzņēmums, tev ir produkts, varbūt ar to produktu es jau aizgājis uz tirgu, bet, lai attīstītos tālāk, tu esi bijis pie klasiskiem finansētājiem kā banku, varbūt eņģeli, varbūt kādu riska kapitālu, kurš mūsu valstī, diemžēl, privāts neeksistē, bet institucionāls, jā, viņš ir. Un neviens tevi īsti nesaprot. Tad tā alternatīva, kur meklēt finansējumu, būtu tādā platformā kā Fintelam. Mūsu valstī vairāk ir pazīstami peer-to-peer finansētāji, kas ir aizdevuma pusē. Jā, par to vairāk varbūt ir ziņas. Mēs no savas puses mēģinām proponēt kapitāla daļu pārdošanu vai arī inovatīvu projektu piedāvāšanu publikai, tai skaitā arī blockchain projektu. Tad tas ir divējāds virziens Fintelamam. Nu, un tas, kas skaitās kapitālā investīcija, mēs arī mēģinām implementēt tādu mazliet vizionāru faktoru, kā digitalizāciju, tad vērtspapīļu digitalizāciju, jeb šo tokenizāciju. Šis vārds paliek arvien populārāks un populārāks, bet, protams, ka realitātē viņš joprojām nav īstenojies. Tas ir daļai saistīts arī ar likumdošanu, kas vēl nav paspējusi pateikt savu lielo vārdu. Jā, tiešām pārrodams vērtspapīrs varētu dzīvot arī blokķēdē. Bet nu, mēs to redzam kā tādu vīziju, ko varētu ar laiku tiešām arī izdarīt. Tad jebkurš, kurš vēlās digitālu savu akciju izlaist, mēs to labprāt arī izdarīsim. Un otrādi, ja ir kāds ļoti innovatīvs projekts, kas ir blokķēdē, mēs labprāt to izskatīsim. Un, protams, tikai ļoti, ļoti labs tiks izlikts pārdošanā. Un no investoru puses viss, kas jādara, ir vienkārši jāpiereģistrējas un jāgaida, kad nu būs. Šobrīd neviens nav piedāvājumā, bet nu, kā jūs teicat, tas ir tāds ilgtermiņa pasākums. Es esmu pietiekami veids, lai godīgi pateikt, es neko nesaprotu. Jo es saprotu... Tu zini, kas ir Nasdaqs? Jā, ok. Bet, mēs esam jūs... tas pats, tikai okay. Mazāks. Ok, jūs esat birža. Pūļu finansēšana, jeb kopfinansēšana, jeb šo crowdfundings ir kaut kas tāds, kas ir gandrīz kā birža. Tikai mazākām summām, mazākiem projektiem. Ja projekts, piemēram, nav vēl gatavs Nasdaqam, viņš ir gatavs varbūt ar savu ideju vai pat ar produktu un jau ir ticis līdz kaut kādām tirgum, bet viņš vēl nav īsti izaudzis līdz Nasdaqam. Un tad jūs palīdzat viņam publicēt tokenus, kas īstenībā ir kā riska akcijas, bet šajā gadījumā, ja es nopirkšu to tokenu, tad kāda ir man drošība? Juridiski tā ir akcija. Tā ir akcija. Tokens ir tikai digitāla reprezentācija, ko mēs piedāvājam kā papildus faktoru. Jā, bet šeit jautājums ir tāds, ka, lai aizietu uz Nasdaqu, ir jāatbilst ļoti daudziem kritērijiem. Tāpat arī ar mums. Un tas nozīmē, ka arī jāaiziet ļoti nopietnu procedūru, un arī manam biznesam jābūt ļoti tam baltam pirmkārt, skaidram. Un, okay. Tāpēc arī ir, ka šie te produkti, kas tiek izlikti, ir ļoti, ļoti maz. Mm-hmm. Un jo īpaši mūsu valstī, ja ir vajadzīgs ļoti labs menedžments, ir vajadzīgs ļoti stabils, solīds biznesa plāns un tiešām vīzija nākotnē. Tas ir, protams, milzīgs faktors. Bet tad nākamais jautājums. Ja jūs tas tokens publicējat, tas nozīmē, ka tur jābūt pieprasts un piedāvājumi. Tas nozīmē, ka tur jābūt pietiekami daudz tirgus dalībnieku. Vai nav tā, ka, okay, mēs devam naudu,
jūsu platforma, mēs to nopirkam, bet kurš nu mums to nopirks, lai mēs varētu nopelnīt? Kā mēs nopelnīsim kā investori? Tātad, te tu aizgāri divas tēmas uzreiz. Jā. Pirmais ir otrreizējais tirgus, jā, kurš šobrīd nav aktīvs, bet kas var tikt būt aktīvs okay, projektam, kas to vēlas. Tas vienkārši nav obligāti vajadzīgs, jo crowdfundings, jeb šo pūļa finansēšana, ir vienreizējs pasākums. Jā, mēs savācam naudu, mēs publicējam un mēs pēc tam atdevam kaut ko tiem, kas mums deva naudu. Akcionāri. Viņi kļūst par akcionāriem. Jā. Viņi parakstās uz bet to, ko tas kā projekts... var nopelnīt pēc tam? Uz to, ko tas projekts apsola. Vai nu viņš apsola exitu IPO, okay. Vai nu viņš apsola aktīvo tirdzniecību mūsu platformā vai citā platformā. Un tad ir sekundāris tirgus. Tad ir sekundāris tirgus. Vai arī viņš apsola dividendes, kas, manuprāt, ir pareizākais okay. veids, kā vispār investēt. Mm-hmm. Mums bija viens projekts, kas apsolīja diezgan solīdu dividendi, bet, diemžēr, tirgus viņu nepaņēma. Tirgumu mm-hmm. tas nepatika. Tātad mūsu platforma pēc būtības kalpo arī mērķim, lai pats projekts saprastu, vai tirgumu vispār patīk šāds produkts. Jo ļoti bieži mēs kaut ko radam, kaut ko mēģinam darīt, un īsti nezinām, varbūt tirgus market fits nemaz nav. Bet vai šis produkts šajā gadījumā nav tā, ka viņam ir viens stāsts par akcionāriem un tiem, kas ir iedabūti tokenus, un cits stāsts, ka viņš reāli dzīve strāda ar saviem klientiem. Un tas nozīmē, ka te var būt ļoti būtiska atšķirība. Mēs ļoti labu stāstu veidojam akcionāriem un par tālu nākotni, un tāpēc, tad, kad mēs savācam naudas, viss ir kārtība, bet tad, kad mēs sākam strādāt, tad īstenībā mūsu produkts galā lietojam nav vajadzīgs. Vai nav tā, ka tas ir divas realitātes? Par katru projektu atsevišķi tas tā var būt, mm-hmm. jo nav jau arī brīnums, ka šī vecā statistika mums rāda, ka viens no 10 projektiem, startup projektiem vispār izdzīvo. Jā, ne? Jā. Bet tas jau nenozīmē, ka mums nevajadzētu investēt startupos, pat ja viņu produkts sākotnēji liekas daudzsološs, pēc tam attīstības stadijā viņš izrādās, varbūt tā kā tu saki, nav vajadzīgs. Jā. Problēma nav tur. Problēma patiesībā ir mūsu nodokļu sistēmā. Mm-hmm. Jo pie esošās nodokļu sistēmas tikai ārkārtīgi lieli riska mīlētāji investē startupos. Un tas arī skaidro mūsu lielo privātā kapitāla neesamību. Mm-hmm. Respektīvi visos riska fondos privātais kapitāls gandrīz nemaz nav. Es nesaku nemaz, bet gandrīz nemaz nav. Un es skaidroju, kāpēc. Nu, ņemsim par piemēru kaut vai Britu salas, kas ir vislabākais piemērs faktiski jebkurai valstī, kas vēlas attīstīt iekšējo tirgu. Britēm ir tā, ja tu vēlies investēt vietējā uzņēmumā, kur crowdfundings viņiem ir ārkārtīgi attīstīts, jā, jau no 2009, ja nemaldos, Crowdcube konkrēta platforma. Ja tu vēlies investēt, šo te naudiņu tu vari no nodokļiem norakstīt, un ja tu no viņiem gūsti kaut kādu peļņu, tu nemaksā kapitāla pieaugumu, tu nemaksā ienākumu nodokli. Un vispār kapitāla pieaugums un ienākumu nodoklis ir nodokļi, kas tika radīti apmēram 100 gadus atpakaļ, lai finansētu karu. Jautājums ir, kāpēc mēs joprojām maksājam šos divus ārkārtīgi nepareizos nodokļus no lēruma visiem citiem nodokļiem, kas mūs apgrauj. Nu, labi. Nodokļu tēma ir patiesībā lielākais iemesls, kāpēc šī industrija un visādas citas mazās industrijas neattīstās. Jā, pilnīgi noteikti nodokļu, lai gan pa laikam, piemēram, dažādās tabulās un tā tālāk, mēs parādāmies kā vieni no topo ECD valstīm ar labākajām nodokļu sistēmām. Bet, nu, tas ir atsevišķi jautājums un tas varētu būt atsevišķi raidījums. Tas drīzāk ir politisks marketings. Jā, tas absolūti neatbilst ekonomiskajai realitātei. Jā, nu, tur ir dažādi faktori. Tur tieši burtiski, man liekas, pēdējās dienās Twitterī arī šī diskusija kārtējoreiz pacēlās par to, kā mēs varam ietekmēt nodokļu sistēmu un kāpēc nodokļu sistēma no malas izskatās tik laba, lai gan iekšēji, nu, ļoti vienkārši, videi. Vienkārši atcelt nodokļus. Konkrētos nodokļus ir jāatceļ gudrā veidā, var atcelt. Teiksim, investoram, kurš vēlas celt tautsaimniecību, viņam noteikti varētu atcelt nodokļus. Es biju Šveici pagājušajā gadā, un es arī runāju par šo jautājumu ar viņiem, tāpēc, ka viņam var aiziet jebkurš un nobalsot par to, atcelt vai neatcelt. Es Šveicē dzīvoju 6 gadus, ļoti, ļoti labi zinu, kā strādā tiešā demokrātija. Jā. Un viņi ļoti bieži, tad, kad es runāju, kāpēc tad jūs negribat atcelt to vai to, ļoti bieži tad, kad ir jautājums par to, kā varam atcelt kaut kādu nodokli,
uzreiz ir blakus ir informācija par to, ko tas nozīmē priekš tautsainicības. Un ļoti bieži, pat gandrīz viņi, vismaz tie cilvēki, kur es runāju, viņi teica, neviens nodlūks tā arī nebija atcelts. Tāpēc, kad viņi nesaprot, par ko ir runa. Tātad, lai tiešā demokrātija strādātu ļoti labi, Šveica ir ideāls piemērs, kā viņa mūsdienās vispār strādā, ja? Bet lai tiešā demokrātija strādātu nu, tā, kā viņai vajadzētu strādāt, izglītības līmenim vajadzētu būt vēl augstākam. Es pati esmu Šveicas universitātes absolvents, esmu Ženevas universitātes bakalaurs un es zinu ļoti labi, ko nozīmē cilvēks, kurš kaut ko zina, ja, un kaut ko tomēr neīsti nezina līdz galam. Ja. Uz ielas, tiešā demokrātija principā ir ielu sarunas, uz ielas stāv bucenītes un tur lasa parakstus. Protams, ir arī televīzijā kaut kādas diskusijas par to vai šo tēmu. Ja, un, protams, arī bukleti kaut kādi izdalas materiāli. Bet tas viennozīmīgi ir labs piemērs mums pārējiem arī, kā īsti to darīt. Bet interesanti. Izglītības līmenis ir daudz lielāks patiesībā Šveicē. Neskatoties to, ka bieži viņi pieņem diezgan aplamus lēmumus. Nu tā no malas skatoties. Kaut vai par to pašu imigrāciju, par nodokļiem konkrēti es nezinu, bet varētu būt, ka arī par nodokļiem tur nebija pareizais lēmums. Bet tas arī piemērši ir tāds, ka jūs sakat par to, ka vajag atcelt to nodokļu konkrētu vienai sfēra. Nu, tā ir sfēra, kas man interesē. Jā, tas ir pēc jūsu lobijizma. Jā. Tas noteikti ir, un to es nevaru slēpt. Nē, un tas ir normāli, tāpēc, ka šajā gadījumā tā darbojas arī demokrātija galu galā. Lobijizma nav nekas teikt slikts, ja viņš ir pareizus veidos notiek. Bet nu, es nevaru piekrist tā atcelam to, tāpēc, ka es nezinu šajā gadījumā, ar ko es samaksāšu? Kādam ir jāsamaksā? Ja kaut kur naudas kļūst mazāk, kaut kur viņi jābūt vairāk. Jo es saprotu, ka naudas kļūst vairāk, tiksim, riska kapitāla, un tas ir labi, bet tie nodokļi būs kaut kur nesaņemti. Un attiecīgi, es nezinu, vai veselība vai kaut cits tur aizsardzības budžets būs mazāks. Un es gribu zināt, ko tad es nedabūšu. Bet tā ir vispār cita tēma, jo mēs varam tad aiziet. Nē, man kā zemesargam arī aizsardzības budžeta tēma ir interesanta. Nē, tas ir ļoti svarīgi, bet man šķiet, ka mēs no šī varam iet uz to, jo mēs esam pieskārušies uz diezgan svarīgām lietām. Arī nodokļu atcelšana, dažādi citi jautājumi. Principā mamma tā aiziet līdz kaut kādai zināmai finansiālai neatkarībai. Jā. Un finansiāla neatkarība. Viens no veidiem, kā pirms 10+ gadiem kāds programmētājs kaut kur pasaulē gribēja ieviest finanšu neatkarību, bija izveidot kriptovalūtas sistēmu, kura netiek nekādā veidā kontrolēta, nekādas iestādes to nekontrolē, viņi nav piesaistīti īstās pasaules valūtai, nauda pati veicot noteiktas algoritmiskas darbības rodas šajā sistēmā un tad lietotāji viņu izmantojot piešķir viņai vērtību un tā tālāk. Ļoti skaisti, ļoti forši ideja skatīt zinās, tas ir bitcoins, kas ir arī manā portfelī, un tad pēc tam, protams, radās, es jau aizmirsu, pa cik tūkstošiem bitcoinu tika nopirkta pirmā picas šķēle, un tad pēc tam pāris gadu laikā bitcoins izauga līdz miljoniem, un bitcoina vērtība 2021. Gada izskaņā bija 80 tūkstošiem, principā. Bija cilvēki, kuri šajos gados, principā, vienas nakts laikā kļūpa par diezgan turīgi cilvēkiem, ja viņi bija nepārdevuši savus kriptovalūtas pret picas šķēli. Un par to es arī, tāpēc jūs Lizu aicināju, es vēlējos parunāties par to, kas notiek šobrīd, tāpēc, ka tagad šī nedēļa, aizvadītā nedēļa ir bijusi ļoti interesanta, jo bankas ASV ir vairākas cietušas finanšu problēmas, tās ir principā bankrotējušas, divas bankas un tagad arī Šveicas banka sāk izjust spiedienu, kurai jau pirms pāris gadiem bija problēmas. Un mēs redzam, ka kriptovalūtas bitcoins ir sevišķi sāk pieaugt savā vērtībā. Trīs bankas. Jā, trīs bankas. Kredits visu ceturtā. Jā, tieši tā. Un bitcoins sāk pieaugt savā vērtību, un tas arī gribēju vaicāt. Vai mēs redzam šeit kaut kādu, nu tā kā atgriežas neusticība tradicionālam finanšu sektoram, un tāpēc bitcoins aug, vai bitcoins aug tāpēc, ka viņš jau ir piesaistīts kādām zināmām tirgus notikumiem, un daudz eksperti saka, ka viņš aug tāpēc, ka vienkārši cilvēki cer, ka vairāk netiks celtas procentu likmes. Ko jūs domājat? Ļoti bagāta tēma ar sarunām, bet viens, kas ir interesanti pievērst uzmanību, ja palas lielos mēdījus, šīs te
trīs bankas, kas ir aizgājušas, nu, nav viņas aizgājušas, viņas principā tiek bailotas ārā šobrīd, jā, savu iemeslu dēļ. Dažādām sistēmām, dažādos veidos, jā. Bet tur startups jāglābj un tā tālāk. Bet nu nav būtiski, trīs bankas faktiski ir insolvent, jeb šo bankrotējušas. Un kas ir interesanti, visas trīs lielie mediji iezīmē, kā kripto draudzīgas bankas. Un vēl pirms tam pagājuši, kad mēs zinām, pāris arī kripto krahi ir notikuši, kripto saistītu kompāniju krahi. Ja? Un turpinās. Bet es gribētu pasvītrot, ka šis viss ir absolūti nesaistīts ar kripto per se. Ja? Kā tādu. Pastāstiet pašāk, noteikti. Tas, ka kādam ir bilancē kripto vai kripto draudzīgi pasākumi, kripto atvērti, geitis, lūžas, kaut kur tiek... Nu, vai arī finansē kripto uzņēmums kā tās tieši bankas. Tieši tā, jā. Nu, lai kāds tas setups, tas jau nenozīmē, ka tās kripto kompānijas. Viņas strādā pēc vecā fiat, to angliski saucās fractional banking sistēmas, kurā... Iedotā nauda depozīta, nu ne laika depozītā, bet vienkārši brīvā depozītā, kur tu vari kurā brīdī izņemt ārā. 90% no tiem var tikt ielikti investīcijās. Un ja tas tiek ielikts kādā citā bankā, tad 90% vēl no tiem tiek ielikti vēl kādās citās investīcijās. Respektīvi, tas ir tāds milzīgs naudas radīšanas instruments. Neskaitot jau pašu naudas radīšanas instrumentu, ko sauc par centrālo banku. Tad vēlreiz, tas, kas ir noticis ar bankām, banku sistēmā vispār nav saistīts ar kripto. Tas ir saistīts tikai un vienīgi ar to bankas monetāro sistēmu, naudas sistēmu, kurā mēs dzīvojam. Un kādā veidā bankām ir ļauts vispār operēt. Un tad, kad viņām nav kur likt šo milzīgo naudas apjomu, protams, ka viņas ieliek tur, kur viņām kaut jebkāda peļņa ir. Un te viņas tika ieliktas lielajos fixed income portfeļos. Kur pie interešu likmes pacelšanas vērtība vienkārši proporcionāli samazinās. Tas viss ir ārkārtīgi paredzams pasākums patiesībā. Jā, bet mans jautājums bija, mēs redzam, ka tagad aug, vai kā jūs redzat? Es domāju, vai tas ka viņas neaugs. Kriptovalūtas. Kriptovalūtas noteikti Kriptovalūtu vērtība aug, un vai tas ir tāpēc, ka kriptovalūtas jau nu, tiek uztverts kā tradicionāls aktīvs, un tāpēc aug jo procentu likmes nekāps, vai arī tāpēc, ka kaut kādi kopumā lietotāji izjūt neusticību pret šo tradicionālo finanšu sistēmu. Kā jūs to skatāties? Kriptovalūtas un tradicionālais deepkas, kas ir bāzēts naudas fiat naudas sistēmā. Pieņemsim, mums ir divas glāzes. Vienā glāzē ir puspilna vai pustukša, skatoties, vai mēs esam optimisti vai pesimisti. Un otra glāze ir tāpat. Vienā glāzē visu laiku lej ūdeni. Otra paliek tāda, kāda viņa ir. Viņā lej to ūdeni un lej, un viņš jau plūst pār malām. Ja? Viņš ir visur. Šeit tas ūdens paliek tāds, kāds viņš ir, un viņš netiek šķaidīts. Un, teiksim, tajā ūdenī ir iekšā, nezinu, zelta gabaliņa, un viņa netiek šķaidīta. Tajā, kas tiek atšķaidīts ar ūdeni, ja? Viņa tie zelta gabaliņi plūst visur. Ja? Viņš tiek izšķaidīts, vārdu visciešākā nozīmē. Tā ir sistēma, kurā mēs dzīvojam. Un tās sistēmas aktīvi celsies tās augtajā cenā, relatīvi pret to, kas ir stabils vienmēr, tāpēc kriptoaktīvi tādi kā bitcoins iespējams ēters. Ja? Par to mēs varam parunāt, kāpēc iespējams. Jā. Bet nu, paliksim pie bitcoina. Vienmēr relatīvi pret šo te izplūdušo naudas sistēmu vienmēr celsies cenā, tāpēc ka viņš ir tieši tik, cik viņš ir. Un viņu neviens nepalielinās. Lai viņu palielinātu, būtu vajadzīgs 51% konsensus no visiem uzturētājiem. Un visi uzturētāji ir decentralizēti. Tikai centrāla vara, kur ir tikai viens saimnieks, var pateikt, ok, pieliekam vēl divas nulis šonadēļ klāt mūsu apjomam naudas. Kas notiek? Palielinās naudas apjomas un vērtība tai krītas. Un vērtība tai krītas ar laiku. Patiesībā pētījumi rāda, ka no 2 līdz 3 gadiem iepraisojās, jeb iecenojās naudas apjoma palielināšana, kas patiesībā nekad neapstājas. Tā kā, pat ja mēs šobrīd redzam interešu likmu pieaugumu, lai it kā apkarotu inflāciju, kas arī bija neizbēgama, tas ilgi neturpināsies, tāpēc ka vienkārši radīt naudu no jauna ir ļoti grūti, ir slimība, no kuras ļoti grūti izārstēties. Un visās naudas monetārās sistēmās vēsturiski mēs esam redzējuši, ka tiem, kam ir centralizēta vara,
tie vienmēr ir izmantojuši šo rīku, kā palielināt savu turību. Vai nu tie ir bijuši kari, vai nu tie ir bijuši kādi, nezinu, sociālie pasākumi, tās programmas, kuras mums iespējams nav vajadzīgas. Ja vienmēr atradīsies iemesls, kāpēc palielināt naudas apjomu. Vienmēr. Savukārt, tas aktīvs, par ko mēs runājam, kā bitcoins, kuram naudas aktīvs, kuram ir tik, cik viņam ir šīs vienības, viņam vienkārši nav iespējas kļūt citādam. Viņš ir matemātiski definēts un viņu pārvalda decentralizēta publika. To, ko jūs stāstāt, tas ir vienkārši bitcoina vārdu. Mēs varam aiziet ar vārdu zelts un būs tas pats. Būtībā digitāls zelts un digitāls cash, jeb šo skaidru naudu, jo viņš pilda arī anonimitātes funkciju. Vienīgs, es noteikti nevaru piekrist, ka bitcoins ir zelts, tāpēc, ka ar bitcoinu es neko nevaru izdarīt, ar zeltu es varu kaut ko izdarīt. Piemēram, ko? Ražot. Labi, man ir šodien arī zelta auskara. Es domāju, ka tas nav jautājums par to. Es domāju, bet es tikpat labi varu pielikt bitcoin kodu klāt. Nu jā, bet pieņemsim, ja mēs runājam par tādu tehniku kā ChatGPT, jā, kāpēc visas tas mākslīgi... Lieliskākā izklaide šobrīd. Nu, jā un nē, jo izklaide no vienas puses, bet no otras puses, kāpēc tā ir izklaide, jo ja mēs paskatīsimies, kā viņš var kļūt gudrāks, bet viņš nevar būt bezmaksas visiem, tāpēc, ka uz jebkādu pieprasījumu vajag apstrādes kapacitāte datorus. Tas nozīmē, lai mēs vispār kāds biznes varētu izmantot, tas Microsoft varētu izmantot viņu normālu veidu visu savu bingu, un viņš nerunātu kaut kādas muļķības. Tas viņu ļoti vajadzīgi jaudīgāki datori. Ko tas nozīmē? Kas nozīmē, ka zelts, kas ir viens no obligātiem elementiem, jebkāda mikroskaima ražošana, būs vēl lielākā vērtība. Bitcoin šai procesu vispār nepiedalās. Bet mēs tikpat labi varam runāt par jebkuru citu derīgu izraktēnu, par kobaltu, par litiju. Jā. Jā, par jebko. Jā, jā. Zelts vienkārši ir metāls. Tas, kas, jo ekonomika ir bet vajadzīga. Zeltam ir cita lieta. Zeltam ir tā feature, par kuru mēs runājam kriptovalūtās. Tā ir limitēta. Jā, viskas ir limitēts. Daudzuma, apjoma, faktors. Jā, bet būsim reālisti. Ja mēs runājam par bitcoinu, jebkuru kriptovalūtu. Ja? Ne, jebkuru, precizēšu. Tam, kuram ir ļoti skaidrs, definēts apjoms, un kas nevar vienkārši automatiski izaugt. Tad tautsāvinīcība, viņa netika izmantot nekāda veida. Tas ir vienkārši tas pat, kā tulpes Holande pirms pāris simts gadiem. Vienkārši visi nolēmē, ka mēs varam tur kaut kādu veidu īsumā nopelnīt. Zelts ar mums jau tūkstoši gadu, vai kobals, vai es nezinu, nikels un tā tālāk, un viņš mums ir vajadzīgi, lai mēs varētu ražot vismaz baterijas, autoautomobiļus un vispārēj. Nē, ļoti labi, par to nav runa. Tas ir ļoti labi, lai tas arī ir, bet bitcoins eksistē. Tieši tāpēc viņš arī eksistē, ka viņu lieto, un viņu īsti arī nevar aizliegt lietot. Nu, tā ir tāda lieta, ko cilvēks bet ir radījis. Viņu lietu, ka maksāšanas līdzekli. Šodien tas ir bitcoins, pirms tūkstošu gadiem. Es teiktu, ka investīcijas līdzekli šobrīd vairāk. Investīcija, bet uz kā pamata viņa balstīta. Jo, ja es investēju, nezinu, tā ir paša, es nezinu, Apple man ir akcijas, viņa maksa dividendes, es redzu šo produktu, es redzu, ka viņš aug. Un tāpēc es saprotu, ka viņš izaugs. Bitcoin šajā gadījumā viņš neko neražo, un tas nozīmē, ka mēs vienkārši vienojamies, ka viņam ir vērtība, bet rītdien būs lielāka nekā, bet mēs kaut kādu brīdi ieraudzīsim, ka tas ir gaiss, un tas viss pazūdīs momentāli, un viss nokritīs, ko mēs arī pagājušajā gadā un aizpagājušajā gadā redzējām. Man tev ir pretjautājums. Mm-hmm. Kurā brīdī tu esi vienojies, ka eiro ir vērtība? Tu personīgi esi kādam teicis, jā, es tagad jā, piekrītu, ka bet, eiro ir vērtība. Līze, jūs man mēģināt tagad pārnest uz to teritoriju. Jo eiro ir tikai 20 gadu vecs. Centrālas bankas, viņi ir tie, kas nosāka izstrādāt mūsu ekonomikas ar to, ka viņi var, viņam vienīgi tiesības izdot eiro. Un rīdien tas ir pareizi? Tas es varu atbildi, kā Čerčils pateica, ka demokrāti ir slikts veids, bet cilvēcība neizgudro neko labāku. Tur jau tā lieta, ka pirmo reizi cilvēces vēsturē mums ir kaut kas labāks. Un šis te, nezinu, kā latvijas pateikt, grassroots, nu tāds kā zāles sakņu veidojums, viņš ir uzpeldējis pats no sevis. Un tikai pats no sevis viņš varēs nomirt, ja viņš kādreiz nomirs.
Uz ko es varu atbildēt? Diemžēl pie mūsu draugiem Ukraiņa notiek karš, un viņam zelta daudz svarīgais par Bitcoin. Ne līdz galam, Konstantīn. No. Šeit es varu piebilst, ka Ukraiņa, cevišķi kara pirmajās dienās, viņi saņēma diezgan daudz ziedojumus kriptovalūtās, ko viņi arī izmantoja, vienkārši tāpēc, ka tradicionālās banku sistēmas bija, nu, viņas nefunkcionēja cevišķi tajā kara sākumā. Un tas pats arī Afganistānā notiek, tā kā es nenostājos nevienu lietu. Bez elektrības Bitcoins neeksistē. Nē, protams, tas ir pilnīgi visiem ir un trūkumi. Un Eiro arī, bet, ja teiksim, mēs vienojums par viņu vērtību. Ja runājam par Eiro un digitalizāciju, bet vispirms varbūt tiešām tā ir, es pat savā Facebookā iepostoju šo vienu postu, jo, kur Ukrainai ziedoja tieši kriptovalūtās visvairāk. Tas varbūt saistīts to, ka tas ir anonimitāte. Nē, tas saistīts to, ka tas strādā. Jā, nē, nu tas ir ērti, un tāpēc, ka viņš funkcionē arī tajā brīdī, kad banku sistēmas vienkārši nevar dažādu problēmu dēļ apstrādāt, jo arī Afganistānā BBC ir bijušas vairākas burvīgas reportāžas par parastajiem iedzīvotājiem, nu, kuri nav nekāda, nav pie vainas, nav saistīti ar Talibanu, viņi nekādā veidā nu, viņi cieš no starptautiskajām sankcijām, bet vienīgais veids, kā viņiem saņemt naudu no ārienes, piemēram, no radiniekiem un tā tālāk, tāpēc, ka starptautiskās bankas visus ir bloķējušas sadarbību ar Talibanu un ar Talibanu kontrolētajām bankām, ir kriptovalūtas, un tad radinieki var atsūtīt kaut kādu vērtību, un viņi atkal var apmainīties ar šo vai nopirktu maizi. Es te varu atbildēt, kā var nostit radinieki, kā var arī nostit viena teroristi citiem, un tā ir nākamā problēma. Protams, Eiro mēs vismaz teoretiski varam, ja tas nav tas skaidra nauda, bet sekot tam, kurš kam, ko ir nostīs. Nu, mēs jau zinām, ka, nu, ka Krievija šobrīd ļoti aktīvi apiet dažādas sankcijas, izmantojot to pašu, ko Ziemeļkoreja un Irāna ir darījusi līdz šim, un pārdot par tradicionālajām valūtām naftu, gāzi un tā tālāk. Bet, nē, bet tas ir ļoti interesanta diskusija. Un turklāt 50% no visām valstīm neatiecas sankcijas. Nu, visi, kas neparaksta sankcijas. Tāpēc jautājums ir arī nedaudz politisks, vai vispār sankcijas strādā. Nu, bet to mēs atstāsim mūsu citiem delfraidījumiem. Ja mēs dzīvotu tikai Bitcoin pasaulē, tad īstenība nekāda veida nav iespējams uz Krievi ietekmēt, tāpēc, ka uz Bitcoin nav iespējams ietekmēt. Un tas nozīmē, ka Krieviem vispār palikt vispats finansējums, kas ir jebkura cita valsts. Patiesībā Krievija bija izcila iespēja iepraisot savu naftu Bitcoinā. Viņi, diemžēl, šo iespēju neizmantoja, jo, ja tas tā būtu noticis, tas būtu bezprecedenta pasākums, kurā Bitcoins patiešām varētu sākt dzīvot kā viena no ļoti fundamentāliem rezervas valūtām. Es ļoti ceru, ka viņi neskatās mūsu raidījumu. mēs bijām sarakstos starp bloķētajiem. Bet jā, tātad es no visu šī saprotu. Es gribu atgriezties mazliet mūsu raidījumu ietvaros, jo mēs esam iekāpuši mūsu kolēģu raidījumos dažādos. Nu jau. Bet tad es saprotu, ka jūs uz Bitcoin un vispār kriptovalūtu nākotnē skatāties ļoti pozitīvi, un jūs arī pieminējāt to atslēgvārdu, ka jūs to pat redzat kā investīciju šobrīd. Nevis, tas nav vienkārši maksājuma rīks, tas nav vienkārši kaut kas, ko mēs, nu, lai ātrāk samaksātu par kaut ko, ka jūs ticat tam, ka arī Bitcoina vērtība un varbūt arī citas, jūs varat parunāt par citām kriptovalūtām, augs, un ka tie cilvēki, kuri šobrīd nopērk pat šiem 25,000, viņi jau pēc pāris gadiem varēs pārdot varbūt pa 50, 100 vai 150,000. Nu, divas lietas šeit. Bitcoins bija kādreiz norēķina valūta, arī es viņu ļoti aktīvi lietoju, kad viņš bija tiešām lēts, ātrs un pieejams, bet brīdī tad, kad viņš sašķēlās un sāka kļūt par diezgan nepieejamu, jo paaugstinājās šīs transakciju maksas, tā vairs nebija realitāte. Tad šobrīd ar Lightning Network attīstību, ja nemaldos, tur jau ir 200,000 pār transakcijas dienā, ja, kas ir diezgan nopietns cipars, sāk attīstīties atkal šīta maksājuma puse Bitcoinam, kas ir ļoti labi. Ethereum ir cits tāds, tā ir nu, tāds kā utility, varētu pat teikt tokens gandrīz vai, jo viņš darbina visu šos smart contracts, gudros tokens. Tad viņu lieto ikdienā, viņu pieprasījums un likviditāte ir samērā liels, tieši pateicoties šai tai otrā līmeņa attīstībai.
runājot par to, vai tas ir kā investīcija vai nē, tas viennozīmīgi ir investīcija, jo tas ir iešūts šajā pašā spēlē. Ja? Šis te protokols kā tāds, viņš ir spēle. Un investīcija ir viens no lielākiem faktoriem, kas piesaista cilvēkus, un tā tam arī jābūt ir, lai jebkura valūta no nulles izaugtu par to, kur viņa ir šodien, un iet arī tālāk. Ja? Jo bitcoins ir tikai apmēram nu, nedaudz vairāk kā 10 gadus vecs. Eiro ir 20 gadus vecs. Bet, nu, nedaudz vairāk kā 99. Gads, bet viņš tika iespēkots ar likumu. Bitcoin viens neiespēkoja ar likumu. Bitcoin iespēko tikai viņa darbības principi. Mm. Ja, un tas ir tā vērts, kad cilvēks parakstās nevis uz to, ko likums viņam atļauj vēl liek darīt, ja, bet tikai to, ko tu vari ar to izdarīt pats no brīvas gribas. Tas ir atvērts, pilnīgi visiem pieejams, dari, ņemies, un tāda otra nav. Tāda otra, protams, nu, protams ir tūkstošiem, varbūt tūkstoši ne, bet simtiem noteikti to klonu, bet tas jau ir cits stāsts, ja, par to, vai tu vari noklonēt to pašu, un vai tu vari turpināt šādu pašu veidā kaut kādu inovitāti. Vai tā ir investīcija? Viennozīmīgi, tāpēc, ka šobrīd, ja mēs skatāmies, kur vispār šo tā pāraplūdušo naudu likt, kur vispār ir tirgu vērtība, vērtība ir nemainīgās vērtībās. Ja, tas ir bez maz vai piens, maize, zeme, mājas, zelts, bitcoins, tā ir skaitā. Ja, jo tās ir vērtības, kas nemainās. Un mēs kā cilvēki, kas viņus lietojam, mēs esam pateikuši tirgumu, ja, mēs uzskatām šo par vērtību, kas nemainās. Es tam nepiekrītu, tāpēc, ka pienu maizi mēs lietojam jau gadsimtiem, tūkstošiem, bitcoin tikai 10 gadus. Mēs vēl neesam pārliec, ka tā ir vērtība. Piens maiz, jeb šo es perish, perishable goods. Un es 10 gadus mierīgi dzīvo bez tā. Jā, tad tā ir viena no klasēm. Tā ir komoditīs jēlvielu klasa. Jā. Bitcoins, Bitcoins nav komoditī. Ir investīcijas klase. Par to tagad amerikāņi strīdās, kura no iestādēm regulēs galā, galā. Tā kā varbūt kādā brīdī kļūs par komoditī, bet par to ir nopietnas diskusija. Nu, visādā ziņā jā. Tas nav securities, jā, un pateicoties šim traktējumam, kas notika pavisam nesen, arī Bitcoinā bija updates, jaunais taproot updates, kas ļāva palielināt netieši šī transakcijas apjomā lielumu. Un pateicoties, kam šobrīd ir iespēja pat Bitcoin protokolā taisīt tā sauktos NFT, jebšu kaut kādus laika zīmogus ar noteiktiem datiem apkārt. Tā kā, pateicoties patiesībā ļoti iespējams, nezinu, es spekulēju šim te Securities Exchange Commission lēmumam, ja, ka tas nav, tas nav vērts papīrs, tad nākošais protokola attīstības posms ir tāds, ka tur jau var radīt lietas kā ēterī. Nezinu, kā tas attīstīsies, godīgi saku, bet tas, ka tas šobrīd ir tāds jaunums kopš janvāra, tas arī ir fakts. Mm-hmm. Un kopumā par to, kas notiek šobrīd no regulējuma puses, gan Eiropa jau ir kaut ko pieņēmusi, amerikāņi meklē veidus, kā pieņemt tur savā starpā aģentūras strīdās, kur tad regulēs, un tā tālāk, kā jūs skatāties uz to, tas ir labi vai slikti, kas šobrīd notiek, un tie mēģinājumi regulēt vai kriptovalūdu bitcoini sevišķi vajadzētu vispār atstāt mierā un ļaut, nu, kā viņš pats radās, tā arī cilvēkiem pašiem izdomāt, kā viņu izmantot un tā tālāk. Nu, regulācija ir neizbēgama, tāpēc, ka mēs dzīvojam cilvēkā sabiedrībā un regulācija tiešām ir viena no mūsu sabiedrības sastāvdaļām, bet jāatcerās, ka pašu bitcoinu kā tādu, īsti jau nav iespējams regulēt. Tagad biržas un stabilās monētas būs tas, kas caur ko tiks regulēts viss lauks. Kā biržas, viens no pamatlicējiem, es varētu teikt, ka vienīgais, ko tu vari kā regulators ir regulēt, ir šis te gateways, jeb šo ieeja, izeja no Bitcoin. Tad tā ir vienīgā vieta, kur regulators vispār var kaut kādu šo te ietekmi uzlikt. Citādi svarīgs moments visiem investoriem un visiem potenciāliem arī emitentiem ir saprast, ko viņi pērk. Un būtiski saprast, ja, piemēram, viņi pērk tos pašus NFT, ļoti svarīgi saprast, vai tie nav potenciāli vērtspapīri. Vērtspapīri ir tāds ļoti vecs vārds, ja, kas nozīmē būtībā papīri. Ja. Bet faktiski tie ir regulēti tokeni.
Vērts faili. Kā? Vērts faili? Vērts faili. Jā, vērts faili. Apmēram, jā. Bet man arī jautājums ir tāds. Es saprotu, mēs visu laiku runājam. Bitcoins. Tava portfelijas, jā, es nemaldus, ir trīs. Bitcoins, Ethereums un Solana. Vai tas nozīmē, ka viņu vajag visu pārt un atstāt tikai Bitcoin? Vai tomēr bez Bitcoina ir vērts piešķirt vēl kaut kādam kriptovalūta? Tā, nu, jo viņam ir tagad tūkstošiem, bet izskatās tā, ka Bitcoins kļūpa par tādu zelta standārtu. Bet mums arī sudrās, mums arī platīna, mums arī vēl daudz. Labs jautājums. Nu, skaidrs, ka es savu ieteikumu nevaru dot, jo neesmu finanšu profesionāls. Nu, mēs tādā arī, ziņā. Bet mēs šo mēs varam... Tam nav jābūt ieteikumi, bet kas ir tās kodas, kur jūs saskatāt perspektīvu? Nu, jūs, piemēram, minējāt Bitcoins, ka tur tagad rodas tas otrais slānis, ka var izmantot arī jau NFT, kas pirms tam bija principā tikai Ethereumam, un tad nu, tur Solana un citi kloni radās. Kas ir varbūt tās kaut kādas valūtas, uz kurām ir vērts skatīt, uz kurām jūs skatāties ar kādu nākotnes perspektīvu? Vai interesi par attīstību. Un kas tā ir tik unikāls? Nu, teiksim tā. Cilvēks ir tāds sarežģīta būtne. Viņš, ja viņš redz labu lietu, viņš grib viņu nokupēt. Un tas ir pilnīgi saprotami, vai ne? Un ar kriptovalūtām ir līdzīgi. Ēters ir nedaudz atšķirīgāks. Tas pirmais klons no Bitcoina bija ķīnieša klons, kā viņš sauc? Es pat pirms kā viņu sauc, es viņu nelietoju. Viņš joprojām ir, un viņš strādā, un viņš implementē kaut kādas inovitātes daudz vairāk, daudz ātrāk, daudz proaktīvāk, bet tas nenozīmē, ka viņam ir pieprasījums. Viņam nekad nebūs tāds pieprasījums, piemēram, kā Bitcoinam. Tāpēc, ka nu, Bitcoin no, savā ziņā ir, to sauc par first comer advantage. Jā, pirmais bet, tirgu, pirmais paņem lielāko bet interesi tagad un arī investīcijas. Es atvainu, bet investīcijas tagad runā par to, ka pareizāk investēt kaut kādas mazas lietas, jo viņi izaugs straujāk. Mēs runājam par Bitcoinu. Bitcoina tā ir vērtība. Ja? Ja viņš izaugs no 18 līdz 19 tūkstošiem procentu, tas nav daudz. Varbūt ir kaut kas jauns tas veids vai jauna valoda, kur okay, viņi vēl ir maziņa. Un pateikt savai inovācijai vai tehnoloģijai, viņa varētu kļūt pēc 5 gadiem vismaz izaugt. Absolūti, absolūti, tas tā tiešām var būt. Un tas ir vienkārši jāsēž tirgu un kur jāpēta. Tas ir jāpēta. Jo digitālā mūsu laikmetā tu nekad nevar izslēgt tādu iespēju. Mēs 10 gadus vairāk nevarējām iedomāties atpakaļ, ka varētu vispār kaut kā tāds bitcoins būt. Mēs spēlējāmies ar mūsu eiro naudiņu, kas mums nesen tika iedota, un redzējām, kā notiek cikliskie tirgus boom and bust cikli, un vienkārši dzīvojām tajā sistēmā. Tad notika bitcoins. Kāds sāka tajā dzīvē? Dzīvot kāds skeptiski uz to skatās. Būtība nav tur. Būtība ir tā, ka digitālā vidē mēs nevaram izslēgt neiespējami unikālus izrāvienus attīstībā. Bitcoins ir viens no tiem izrāvieniem. Tikpat labi, šajā pašā sfērā var būt kāds tokens, kas patiešām izdomā kaut ko unikālu. Bet vai jūs redzat, es šobrīd tokens? Nevaru iedomāties, kas varētu būt unikālāks par to, kas ir. Bet varbūt tas vienkārši ir. Viņš kaut kur jau notiek. Notiek. Parēli jau ir kaut kāda divas, trīs jaunas zvaigznes parādīsies. Es varu pieminēt par ēteru, pieņemsim. Mm-hmm. Līdz šim ēters man likās ļoti, ļoti perspektīvs. Ne tikai tāpēc, ka uz tā līmeņa varēja celt un būvēt ļoti interesantus eksperimentus, un tiešām viņi strādāja, un ļoti bieži viņi tiešām arī izšāva šeit tokeni NFT šobrīd. Bet tagad, kad viņš ir kļuvis par proof of stake, konsensus protokolu, nu, es vairs neesmu tik pārliecināta, jo arguments, ko parasti lika priekšā, ka tas patērē milzīgus elektrības resursus, nu, manā skatījumā tas nav arguments. Bet proof of work savukārt ir kaut kas tāds, kas attur nevajadzīgi tērēt elektrību. Līdz ar to tur ir daudz fundamentālāk, pareizāka pieeja šīs te valūtas uzturēšanai. Jo par to, kā mēs tērējam elektrību, ja, tas ir katra ziņā. Un ja cilvēks izdomā vērtīgi tērēt viņu savas valūtas uzturēšanā, tā ir viņas tiesības. Kaidrs. Interesanti. Ok, un mēs esam pietuvojušies mūsu raidījuma beigām, bet pirms raidījuma jūs minējāt, ka jums ir
skaidrs, konkrēts viedoklis, kāpēc investēt. Un tas noteikti ir viena no svarīgākajām lietām, jo tas ir tas, ko mēs šeit ar Konstantīnu darām. Mēs gribam aicināt cilvēkus uzkrāt nu, savu nākotnes kapitālu, domāt vismaz par to. Un tad kāpēc? Ja ir brīvie līdzekļi šajā te pārplūdušajā naudas monetārajā sistēmā, viņus neinvestēt ir zaudēt vērtību. Tas ir tik vienkārši, cik tas ir. Viņa tā vērtība vienkārši zūd. Parēķinam, cik viņi zūda inflācijā. Un kas ir inflācija? Inflācija ir vienkārši naudas apjoma palielināšana. Īslaicīga ekonomiskā inflācija var rasties no ļoti liela pieprasījuma, bet mūsdienās viņa praktiski nekur neeksistē. Jo mums ir ļoti, ļoti distributēts tirgus, visur viss ir pieejams. Ja nav, tad arbitrāža dara savu darbu un viss izlīdzinās cenu ziņā. Lielākais iemesls, kāpēc investēt no šīs naudas, ir tiešām šīs vērtības zušana. Jo, ja ir brīvie līdzekļi, viņi ir jāiegulda. Obligāti. Tas ir vienīgais veids, kā viņus nepazaudēt. Tas arī viss. Tāpēc bez investīcijas mēs pazaudēsim savu naudu. Bez investīcijas mēs pazaudēsim savu brīvo naudu, jā. Protams, jābūt ir gudriem ar to, ko mēs saucam par brīvo naudu un, nu, teiksim, neinvestēt tuvākās nākotnes kaut kādu kapitālu, kurš ir nepieciešams izdzīvošanai, bet vai vēl trakāk aizņemties kapitālu investēt, tad tas jau ir risks, riska līmenis, kurš piestāv baņķieriem vairāk nekā mums cilvēkiem, kas investē. Es ceru, ka skatītāji šo liks aiz auss un padomās arī par savas naudas nezaudēšanu. Un es teikšu paldies Konstantīnam, teikšu paldies Lizai Aizupietai no Fintavum. Un skatītājiem atgādināšu, ka jūs varat sekot līdz tam, kā iet manam un Konstantīna portfelim Nākotnes kapitāls LV, kur jūs arī varat izlasīt par to, kas notiek kriptovalūtu pasaulē, kas notiek tradicionālā finanšu pasaulē un, protams, arī skatīties mūsu raidījumu. Paldies! Paldies! Visu labu! Visu labu.